Ceļojumiem ar gaisa kuģiem ir priekšrocības. Tie ir ātri un ērti. Tagad lidošana padarīta maksimāli pieejama arī cilvēkiem ar invaliditāti, ģimenēm ar maziem bērniem, veciem un arī iespaidīgu augumu cilvēkiem. Šodien raidījumā par to, kā starptautiskā lidosta Rīga pēdējos gados uzlabojusi pasažieru apkalpošanas servisu cilvēkiem, kuriem ir pārvietošanās grūtības. Mūsu lidosta Rīga gan svētkos, gan ikdienā sagaida un pavada visdažādākos pasažierus. Te satiekas prombraucēji, atbraucēji, tūristi un darījumu ļaudis. Lai ceļošanu padarītu draudzīgāku arī tiem cilvēkiem, kuriem dažādu iemeslu dēļ ir grūti pārvietoties, lidosta attīstīts īpašs PRM pakalpojumu klāsts. PRM pasažieri, tas ir Passengers with Reduced Mobility, tad tie ir pasažieri ar ierobežotām kustību un pārvietošanās spējām. Mums ir, teiksim, zināms pienākums šiem pasažieriem palīdzēt nokļūt no atlidošanas sektora līdz pat lidmašīnas krēslam. Šādam bezmaksas pakalpojumam jābūt pieejamam visās Eiropas Savienības valstu lidostās. To paredz īpaši noteikumi, jo ērta ceļošana jānodrošina visiem pasažieriem. Šī regula attiecās uz tiem cilvēkiem, kuri, teiksim, kā minējām, tie, kas ir ratiņkrēslā, arī kas ir veci cilvēki, kas nevar noiet tālāk par 150 metriem, tad ir cilvēki ar laustām kājām vai pēc smagām avārijām, cilvēki, kas ir neredzīgi vai nedzirdīgi vai daļēji dzirdīgi vai daļēji kaut kādas redzes problēmas viņiem ir. Tāpēc lidostas pasažieru apkalpošanas nodaļas darbinieki apņemas sniegt cilvēkiem īpaši pielāgotus pakalpojumus, darīt to ar cieņu un godbijību, bez diskriminācijas, respektējot personas vēlmi būt maksimāli patstāvīgai. Protams, ir vēlams, ka pasažieris, pērkot biļeti, šo te savu vajadzību jau piesaka aviokompānijai, kura attiecīgi nosūta mums teleksu ar informāciju, kurā datumā šis pasažieris lidos, ar kādu lidojumu un kāda tieši viņam palīdzība būs nepieciešama. Protams, ir arī daudz gadījumu, kad pasažieri ierodoties lidostā saprot, ka viņiem šāda te palīdzība ir nepieciešama. Un tad šo te palīdzību mēs sniedzam uzreiz uz vietas. Bet ir jārēķinās varbūt ar kādu gaidīšanas laiku, vai arī, protams, ja tas ir sarežģītāks gadījums, tad iespējams arī, ka aizkavē visu lidojumu. Pasažieris vajadzības gadījumā palīdzību var saņemt jau ierodoties lidostā un izsaucot apkalpošanas grupas aģentu. Pasažieriem ierodoties Rīgas lidostā ir uzstādīts speciāli divas izsaukuma, teiksim, tādas vietas. Viena ir pie īstermiņā stāvvietas pie taksometriem, otra ir ilgtermiņa stāvvietā, kas ir P2. Ja viņi atbrauc ar savu mašīnu, tad mēs viņiem palīdzam nokļūt līdz reģistrācijas zālē, palīdzam iereģistrēties, palīdzam nodot viņiem bagāžu. Tad tālāk ir, mēs palīdzam viņiem iziet drošības kontrolu un tālāk veiksmīgi palīdzam iekāpt viņiem lidmašīnā. Vieglatlēts paralimpisko spēļu čempions Aigars Apinis Rīgas lidostā jūtas kā savējais, jo bieži nākas doties uz kādām sacensībām ārvalstīs. Aigars atzīst, ka ratiņnieki lidmašīnā ir tā kā maisā – pirmie iekāpj un pēdējie izkāpj. Pirmais lielais lidojums no Latvijas bija jau riteņkrēslā 2000. Gads uz pirmām paralimpiskām spēlēm Sidnejā, Austrālijā. Ja? Tur bija tāda pirmā, man viņa neziņa, kā var nokļūt lidmašīnā, kā pārsēžās, vai lidmašīnā ir savu vietu, vai te kāds darbinieks tev palīdz, vai kur, tas nebija man zināms. Bet nu, mazliet tā pagriežos to atmiņu atpakaļ, kā tas notikās, ja? Bija diezgan tāda nežiņa, jo tajos laikos arī bieži cilvēki no Latvijas netik bieži lidoja ratiņkrēslos. Un es atceros tā kā pa miglu, ja, tāpat bija čekošanās, ja, arī cilvēki piepalīdzēja jau tad mums nokļūt līdz lidmašīnai. Ja, arī tajos laikos tās saucamās uzreiz, ka tu vari no uzgaidāmām telpām tikt lidmašīnā par to platformiņu aizbraukt. Ja, man liekas, es nešaubos, tad bija tad lielāka pacēlāja, kas cēla augšā, un es pat esmu, man liekas, izbaudījis ar speciālu aparātu pa trepēm, kas tev ir vecs augšā tāda ar trīsritenīti, viņš velkās ar tādu lietiņu bija. Bet nu,
Tagad jau tā pieredze ir lielāka un arī paceļojot pa citām lidostām. Un arī ka Rīgas lidosta ir augusi šo 12 gadu laikā no pirmām manu ceļojumu. Un tagad jau arī pasūtot biļeti jau piesaka, ka cilvēks ir ratiņkrēslā ja, un uzreiz te ierodoties šeit pie čekošanas ir meitenes sazinās par ācijām, jau cilvēks ir klāt un jautā, kādu palīdzību tev vajag, vai tev ir pavadonis, vai tev vajag pavadonis, no ja nav pavadonis, tad palīdz līdz pašai lidmašīnai nokļūt. Lai arī Rīgas lidosta nav liela un veicamie attālumi pasažieriem nav gari, tomēr šeit ir daudz kāpņu un nepietiekami daudz liftu. Tāpat arī nobrauktuves slīpums uz A-geitu nav atbilstošs. Tāpēc šeit uzstādīta kāpņu lifta platforma. Sveicināt, man vajadzētu palīdzību pie A-geitiem. Jā, mums vajadzētu 3%. Lai uzlabotu vispārējo drošību lidostā kā tādā, pie katrām trepēm, kas ir publiskajā sektorā, ir uzstādīta evakuācijas krēsli. Tas ir ārkārtas situācijās, lai varētu pasažieri evakuēt no lidostas. Evakuācijas krēslam ir augstais rokturs, lai mēs varētu vieglāk pārvietot pasažierus pa terminālu. Lai pasažieru drošībai atbilst, tas viss ir drošības siksnas. Ap pleciem, ap vidukli ir paredzēts arī kājām atsevišķi. Un, teiksim, ja pasažieris ir traumēts vai teiksim, viņam ir kaut kāda galvas trauma, tad mēs viņam var arī galvu tā kā nofiksēt zināmā pozīcijā. Informāciju par pakalpojumu saņemšanas iespējām pasažieri var atrast lidostas interneta mājaslapā, kā arī informācijas bukletā. Šī pakalpojuma pieejamība tagad nodrošināta arī ģimenēm ar maziem bērniem, kā arī pasažieriem ar lielu miesas būvi. Līdz šī gada novembrim pie REM apkalpošanas aģentiem nebija pienākumos apkalpot māmiņas ar maziem bērniem, sniegt šo te palīdzību. Un liela auguma cilvēkiem, kuriem vienkārši grūti paiet ir. Tad ar šī gada novembrī šis te pasažieru loks ir arī iekļauts regulā, līdz ar to mums ir jāsniedz viņiem palīdzību. Gailīšu ģimene ir naska ceļotāji. Kopā ar 4 bērniem viņi pabijuši dažādās valstīs un lidostās. Tomēr Rīgas lidosta viņiem šķiet visdraudzīgākā. Tā īstenībā, es dodu priekšroku avio ātri, ir cevišķi ar lielu ģimeni, kur maz bērni, ja, kas ceļā īsti ilgi nevar nosēdēt uz vietas, kur viņiem vajag kustēties. Nu, Rīgas lidosts ir, manuprāt, ļoti labā līmenī ar to, ka viņiem ir gan bērniem spēļistaba, tas gan lielākiem, gan tā plaša viss ir un arī... Teiksim, tur ir kaut kādas pārtīšanas iespējas mazajiem bērniem, kas, pieņemsim, daudz, kur labi pārtīšana iespējas ir, bet spēļistabas ir ļoti reti, kur lidostās nav tāda. Tur vienmēr viss ir pārbāsts, tad mums ir diezgan plašs. Parasti atbraucam Rīgā, ka mēs esam varam diezgan laicīgi atbraukt un ierasties, un tam mēs nav nekādas problēmas, stāvam parastajā garajā rindā, gāja garām vieni arī ar mazu bēbīti un teica, jūs taču varat iet bez rindas. Īsti Latvijā jau tas varbūt nav tik aktuāli, bet pieņemsim, ja kaut kur ir ārzemēs esot, tur ir tik šausmīgi pārbalsts tās lidostas, tas ir forši, ka kaut ko tādu var izmantot un ka tāda privilēģija ir. Gailīšu ģimenes pieredze liecina, ka lidojot gaisa kuģī vienmēr ir vairāki zīdaiņi. Mazuļiem savreiz gan jāēd, gan jāguļ, gan arī jāparaud. Tāpēc vecākiem lidojuma laiks ir stingri saplānots. Ja mēs esam stingri izrēķinājuši, kad mēs lidmašīnā pavadīsim 3 stundas, pēkšņi tās ir 4 vai 4,5, tas ir diezgan tā. Tāda informācija tīri priekš īstenībā maziem zīdaiņiem ļoti būtiski, jo viņiem tur ir savs grafiks ar ēšanu un bikšu mainīšanu un tā, tad ir svarīgi, lai būtu saprotams konkrēts plāns. Māju un drošības sajūta, kā arī atsaucīgs kolektīvs. Tā Elga un Egils raksturo lidostu Rīgā. Vienīgais mīnus ir liftu trūkums, jo ar 4 bērniem, ratiņiem un bagāžu pa kāpnēm pārvietoties ir ļoti grūti. Lifts apakšā ir tikai viens un tur tāda rinda vienmēr stāv. Tas ir, kad atgriežas no ārzemēm. Tad tur ir mūžīgās rindas ar tiem koferiem. Braukt projām ir ļoti ērti, bet atbraukt ir mazliet sarežģīti.
Es pieņemu, ka tur varbūt viņš tā nav domāts, un tad tur viss iet uz to stāvvietu, tā ir paredzēts, bet nu, tie, kas brauc no augšas ar taksi, piemēram, projām vai kaut ko tamlīdzīgi, baigi nērti, ir tas viens lifts, kur tur ārprātīgā rinda stāv vienmēr. Un ar ratiem tā vienkārši neuzskries. Nu, arī ar koferiem jau neskries pa trepēm. Lai uzlabotu pakalpojumu servisu pasažieriem ar ierobežotām pārvietošanās spējām, lidostā līdzās jau esošajam tehniskajam aprīkojumam pavisam drīz būs vēl viens specializēts pacēlājs – ambulifts, kā arī īpašs ceļa segums – aktīvais brūģis, kas būs palīgs neredzīgiem cilvēkiem. Līdz gada beigām mēs gaidām Rīgā ierodamies vēl vienu speciālo pierēm transporta līdzekli – otru ambuliftu. Tātad ambulifts ir speciāls transporta līdzeklis, ar kuru palīdzību pasažieris no nulles līmeņa, tātad no zemes, tiek pacelts līdz gaisa kuģa durvīm. Un tādā veidā tātad ratiņkrēsli tiek ievietots lidmašīnā. Pagājušā gadā šo pakalpojumu izmantoja vairāk kā 7000 pasažieri. Šogad šis pasažieru skaits ir apmēram tāds pats vai pat lielāks, ja neskaita to, ka kopējais pasažieru skaits krīt, tā kā samazinās, jo šie pasažieri Eiropā un arī Latvijā paliek ar vien vairāk un vairāk. Ir te jau arī cilvēki, kas nodarbojas tieši pavadoni, ja, un tad, kad mani ierauga jau ko, ja viņi saka, nu, tad atkal kaut kādu pasākumu brauc uz čempionātu, un kā lido atpakaļ, tā jau arī visi smaidīgi, un arī caur muitas kontroli iekšā ejot, ja, nu, atpazīst cilvēku, nu, un tad vēl veiksmi, un tas ir tāds pozitīvs dzinums, kas darbiniekiem tā arī vajag uzvesties, lai cilvēkiem par to Rīgas lidostas ir labas atmiņas un patīkamas. Lai arī ceļojot ar lidmašīnu, galamērķī var nokļūt ātrāk nekā, piemēram, ar auto, tomēr lidojuma laikā tik un tā mēdz piezakties garlaicība, it īpaši bērniem. Tāpēc mazajiem pasažieriem, bērniem ar ierobežotām pārvietošanās spējām, lidosta sagādājusi nelielu pārsteigumu. Sadarbībā ar internetu portālu Mamām tētiem LV mēs esam klajā laiduši speciālas krāsojamās grāmatiņas bērniem ar kustību traucējumiem, kuri paši var krāsot, lai lidojuma laikā lidojuma posms būtu īsāks un interesantāks. Līdzi šai krāsojamai grāmatiņai tiek plānots arī zīmuļu komplekts. Nākamajā raidījumā kopā pirmssvētku tikšanās ar festivālu nāca līdzās šā gada dalībniekiem. Sirsnīgi un emocionāli brīži no koncerta Rīgas domā. Skaisti priekšnesumi un liela deva dzīves prieka.